Re, viss ēters ir te! 12 karavīri no kara plosītās Ukrainas šonedēļ pabeigs ārstniecības kursu Nacionālajā rehabilitācijas centrā Vaivari. Smagas traumas guvušajiem ukraiņiem tā ir iespēja atgūt dzīvē nepieciešamās iemaņas un dzīves prieku. Viņi paši atzīst, ka vislabprātāk jau tūdaļ dotos atpakaļ uz fronti un palīdzētu savai zemei un cilvēkiem. Tomēr līdz tam vēl kāds laiks būs jāpagaida. Klātesot Ukrainas vēstniekam Vaivaros ar klusumu brīdi tika godināti karavīri, kas krituši aizstāvot Ukrainas brīvību, bet tie, kuriem izdevies izdzīvot, rehabilitācijas centrā atgūst spēkus. Kā teica 12 ievainotie karavīri, kuri pašreiz atrodas Vaivara rehabilitācijas centrā, rehabilitologu veikums esot pārsniedzis visas cerības. Šeit ir ļoti labi rehabilitologi, strādā ar tevi, liek darīt, cenšas, rūpējas un ir progress. Tagad ir daudz labāk. Vislabprātāk viņi jau rīt dotos atpakaļ uz fronti, tomēr ārstēšanās vēl prasīšot kādu laiku. Volodimira, kurš jau kopš 2016. Gada dienu Ukrainas armijā, militārajai karjerai gan visticamāk tikšot pielikts punkts. Tagad viņa cerības esot laba rokas protēze. Jāpanāk, lai ar protēzes palīdzību varētu paēst, rakstīt un nospiest datoru taustiņus. Pats grūtākais ir morāli pašam savākties. Kad pazaudēja roku, fiziski tas nav tik sāpīgi. Daudz grūtāk ir pierast un samierināties ar to, ka rokas tev nekad vairs nebūs. Rehabilitācijas centra ārsti kara traumas esot iepazinuši jau pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā 2014. Gadā un cietušie no kara darbības zonas jau esot regulāri centra pacienti. Mēs strādājam ar pacientiem, kuriem ir nepieciešama šī subakūtā rehabilitācija, kuriem ir vajadzīga neatliekama rehabilitācija. Pārsvarā tās ir dažādas šautas traumas rokās kājās pēc dažādām osteosintēzēm, fiksācijām. Te arī ir bijuši pacienti ar amputācijām, kuriem bija nepieciešams pielāgot protēzes, apmācīt staigāt ar protēzēm. Ir pacienti, kuri guvuši lielākas šīs kara darbības traumas, kuriem ir galvas traumas ar kustību traucējumiem, kuriem ir muguras smadzeņu bojājums un kuriem ir nepieciešams pielāgot palīgu līdzekļus. Vaivaru centrā karavīri ne tikai atgūst dzīvē nepieciešamās iemaņas, bet arī dzīves prieku. Krietnu optimismu devu sniedz arī dziedātājs Katrīnas Gupalo izpildītās Ukrainu dziesmas. Jau piekdien šie Ukrainas karavīri atstās centru, bet viņu vietu ieņems nākamie. Paredzēts, ka šajā ārlietu ministrijas projektā līdz gada beigām Vaivaros tiks uzņemti vēl 50 ievainotie Ukrainas aizstāvi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vīdzemes televīzija.